Good evening, everyone. Labā vakar visiem. Beautiful, beautiful song. Ļoti, ļoti skaista dziesma. Do you know that you've been forgiven? Vai tu zini, ka tev ir piedots? Do you know that you have a father? Vai tu zini, ka tev ir tēvs? He's still waiting for you. What do you Viņš say? Viņš joprojām tevi gaida. Beautiful sentiments indeed. Brīnišķīgas jūtas šajā dziesmā. So, for us, Jesus is reaching out to us even now. Jēzus pastiep savu roku pat tagad mums pretī. I have a few minutes to share with you. Ne dažas minūtes, lai izdalītu jums ko. And it is my privilege to be here with you in Latvia. Un tā ir privilēģija, ka es varu būt kopā ar jums šeit Latvijā. And this beautiful, beautiful church. Šajā skaistajā, skaistajā draudzē. Wonderful. Brīnišķīgi. Praise God. Slavējiet Dievu par to. Before we go, I'd like to have a short prayer with you. Pirms mēs sākam, es vēlos vēl īsi pielūgt kopā ar jums. Father God, we give you thanks and praise for all things. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev dodam pateicību un slavējam Tev par visām lietām. We thank you for your word and for your guidance. Pateicamies par Tavu vārdu un Tavu vadību. Now speak into our lives, we pray. Runā uz mūsu dzīvēm, mēs to lūdzam. In Jesus' mighty name. Jēzus varenajā vārdā. The Bible has much to say about new things. Bībelē ir daudz, kas sakāms par jaunām lietām. The title of this sermon is God's new thing. Šīs svētrunas nosaukums ir Dieva jaunā lieta. God's new thing. What is that? Dieva jaunā lieta, kas tas ir? Or who is that? Vai kurš tas ir? In Isaiah 43. Jesaja 43. Nodaļā. From verse 16 through to 21. No 16. Līdz 21. Pantam. We have the words of God through the prophet Isaiah. Tiek doti Dieva vārdi caur pravieti Jesaju. And the Bible says, Un Bībele saka, Thus says the Lord who makes a way in the sea. Tā saka tas kungs, kas paver ceļu pāri jūrai. And a path through the mighty waters. Un taku pāri lieliem ūdeņiem. Who bring forth the chariots and horse. Kas izsūta karā ratus un zirgus. The army and the power. Kara pulkus un kara spēkus. They shall lie down together. Bet tā, ka tie visi tur guļ. They shall not rise. Un necelsies vairs. They shall be extinguished. Tie izplanējuši un izdzisuši. They are quenched like a wick. Kā izlietoti degļi. Then verse 18 says, Un tad 18. Pantā ir teikts, Do not remember the former days. Sorry, do not remember the former things. Nedomājiet vairs par seniem notikumiem. Nor consider the things of old. Un neievērojiet to, kas jau sen bijis. Behold. Redziet. I will do a new thing. Es veikšu ko jaunu. Now it shall spring forth. Tas jau parādās. Shall you not know it? Vai jūs to neredzat? I will even make a road in the wilderness. Es likšu rasties ceļam tuksnesī. And a river in the desert. Un upēm vientuļās kailatnēs. The beast of the field honor me. Meža zvēri būs man pateicīgi. The jackals and ostriches because I give water in the wilderness. Šakāļi un strausi, ka es ūdeni esmu devis tuksnesī. And rivers in the desert. Un upes sausās vietās. Why? Kādēļ? To give drink to my people. Lai dzirdinātu savu tautu. My chosen. Savu izredzēto tautu. This people I have formed for myself. Šī tauta, ko es esmu sev izredzējis. Why? Kādēļ? They shall declare my praise. Lai pauž man slavu. God was ready to do something new. Dievs bija gatavs darīt kaut ko jaunu. And he spoke to the prophet Isaiah. Un viņš runāja uz pravieti Jesaju. They were going through a rough time at this time. Viņi tajā laikā gāja cauri grūtam posmam. Can you imagine? Vai jūs varat iedomāties? Predicted slavery. Paredzēta verdzība.
Many years of suppression. Daudzi apspiestības gadi. Many years of being service to another nation. Daudzi gadi, kad viņiem jākalpo citai valstī. Everything broken down. Viss ir sabrucis. Everything destroyed. Viss iznīcināts. They had nothing left. Viņiem nekas nav palicis. But God still valued them. Bet Dievs joprojām viņus vērtēja. They were still his chosen people. Viņi joprojām bija viņa izredzētā tauta. Even though they did not choose God. Pat tad, ja viņi neizvēlējās Dievu. God still loved them. Dievs joprojām viņus mīlēja. And God wanted to do a new thing with them. Un Dievs vēlējās ar viņiem darīt ko jaunu lietu. He wanted to fill them with his presence. Viņš gribēja viņus piepildīt ar savu klātbūtni. He want to pour upon them his gifts. Viņš gribēja izliet pār viņiem savus dāvanas. But Israel and Judah, they were rebellious people. Bet Izraels un Jūda, viņi bija tādi sacēlusies tauta. They did all kinds of things. Viņi darīja dažādas lietas. Idol worship. Pielūdza elkus. Even sacrificing their own children. Pat upurēja savus bērnus. But God still wanted them. Bet Dievs joprojām viņus vēlējās. Have you ever loved someone so much that you just wanted them? Vai jūs kādreiz kādu esat tik ļoti mīlējuši, ka jūs vienkārši viņu vēlaties? Those of you who are married should really say amen to that one. Tie, kuri jūs esat precējušies, jums vajadzētu tagad teikt amen par šo lietu. God wanted them so badly. Dievs viņus tik ļoti vēlējās. Despite their difficulties, neskatoties uz viņu grūtībām, and despite how they had treated God, un neskatoties uz to, kā viņi izturējās pret Dievu, God was still reaching out to them. Dievs joprojām pret viņiem izstiepa savu roku. And now God reminded them of a fact. Un tagad Dievs viņam kaut ko atgādināja. He reminded them that I am the same God that parted the mighty waters. Viņš atgādina, ka es esmu tas pats Dievs, kas šķīra varenos ūdeņus. I'm the same God that parted the Red Sea. Es esmu tas pats Dievs, kas sarkano jūru sadalījis pusēm. I'm the same God that causes the water of the Jordan to stand up. Es esmu tas pats Dievs, kas Jordānas ūdeņiem liek pacelties. I am that same God. Es esmu tas pats Dievs. Nothing is impossible for me, says God. Nekas man nav neiespējams, saka Dievs. You know, sometimes in ministry, ziniet, dažreiz kalpošanā, we can go through a situation where we feel that we are just burnt out. Mēs varam iet cauri tādām situācijām, kur mēs jūtamies tā, kā mēs esam izdeguši. We have given all to the ministry. Mēs visu esam atdevuši kalpošanai. We are not appreciated by the church. Un draudze mūs nav novērtējusi. We feel alone. Mēs jūtamies vientuļi. It's difficult. Tas ir grūti. And we just cannot go another mile. Un mums vienkārši ir vēl jāiet uz priekšu. But God wants us to know tonight. Bet Dievs šovakar vēlas, lai mēs zinām, that he has not finished with us yet. Ka viņš vēl nav beidzis ar mums darbu. He wants to use us again. Viņš atkal vēlas mūs izmantot. And even though our spirituality is dried up, un lai gan mūsu garīgums ir izsīcis, and we feel like a desert place, un mēs jūtamies kā tuksnesis, no moisture, nav mitruma, no water, nav ūdens, nothing, nekā, we feel tired, mēs jūtamies noguruši, worn out, izdeguši. God still said, I can use you again. Dievs joprojām saka, es tevi atkal varu izmantot. And God calls to Israel. Un Dievs aicina Izraelu. And he sends a prophet called Isaiah. Un viņš sūta Jesaju pravieti, lai viņš aicinātu. He says, go and speak to my people. Saka Jesajam, ej un runā uz manu tautu. Not just tell them, don't just tell them I love them. Nesaki vienkārši, ka es viņus mīlu. But they are my new thing. Bet saki, viņi ir mana jaunā lieta. They are my new thing. Viņi ir mana jaunā lieta. I'm going to make a way for them in the wastelands. Es tuksnesītiem došu ceļu. In the desert place. Tukšās vietās. Where there's no water. Tur, kur nav ūdens. I will make a road for them. Es viņiem došu ceļu. I will bring bubbling rivers of water to them. Viņiem būs mutuļojošas ūdens upes. I want to love them. Es gribu viņus mīlēt. And nurture them. Es gribu viņus uzturēt. I want to replenish their lives. Es gribu atjaunot viņu dzīves. I want to revitalize them. Es gribu atdzīvināt viņus. So they're feeling down. Tādēļ, ja jūs jūties noguruši. Even if they feel like dry bones. Pat tad, ja jūs jūties kā izkaltuši kauli. And they have nothing more to share. Un jums nav nekā cita, ko dot. And they feel like giving up. Un jūs jūties tā, kā jūs gribat padoties. Tell them to hold on. Sakiet,
Lai viņi turās vēl. I am coming. Es nāku. Even though they are in the wilderness, I am coming. Pat tad, ja jūs esat tuksnesī, es nāku. I am coming with bubbling waters. Es nāku ar mutrojošiem ūdeņiem. I'm coming with waves of water. Es nāku ar ūdens viļņiem. I will come to your dryness. Es nāku uz jūsu sauso vietu. And I will replenish them. Un es jūs atjaunošu. I will revitalize them. Es jūs atdzīvināšu. I will give them meaning to life. Es dāvāšu viņu dzīvē jēgu. I will reestablish their purpose. Es atjaunošu viņu mērķi. I will give them a reason to live. Es dāvāšu viņiem iemeslu, kādēļ dzīvot. So tonight, tādēļ šovakar, if you're feeling down, ja jūs jūtaties skumji, and you're feeling broken, ja jūs esat salausti, God wants to use you tonight. Dievs jūs vēlas izmantot šovakar. He says, you will be my new thing. Viņš saka, jūs būsiet mana jaunā lieta. God wants to use you. Dievs vēlas jūs izmantot. The question is, are you ready to be used by God? Bet jautājums ir, vai jūs esat gatavi, lai Dievs jūs izmanto? Are you ready to stand with God one more time? Vai jūs esat gatavi stāvēt par Dievu vēlreiz? You know, Jeremiah had this problem. Jeremijam bija problēma. The problem that Jeremiah had that after preaching to the people, ka pēc tam, kad viņš sludināja tautai and teaching the people, un mācīja tautu, nobody was listening to him. Neviens viņā neklausījās. They just said that old man, he doesn't even know what he's talking about. Viņi vienkārši teica, tas vecais vīrs, viņš vispār nezina, par ko viņš runā. And Jeremiah cried and he cried and he cried. Un Jeremija raudāja un raudāja un raudāja. And then he cried some more. Un tad viņš vēl raudāja. And one day he folded his arms. Un kādu dienu viņš salika savas rokas. And he said, I will not preach to them again. Es viņiem vairs nesludināšu. He said, God, don't send me to those people again. Dievs vairs nesūti mani pie tiem cilvēkiem. They do not appreciate me. Viņi mani nenovērtē. And so he was there one day. Tā nu viņš salika rokas vienu dienu. By himself, with himself, in himself. Viens pats sevi, iekšā tikai ar sevi. And God came to him. Un Dievs pie viņa atnāca. And the Bible says that Jeremiah, un Bībele saka, ka Jeremija, as he was there in his own guilt and his own dismay and his own depression, tad, kad viņš bija savā depresijā, savā izmisumā, savās jūtās, the Holy Ghost came upon him. Par viņu nāca Svētais Gars. And the Bible says, Jeremiah testified and said, un Bībelē rakstīts, Jeremija liecināja, un viņš teica, it was like fire. Tas bija kā uguns. That shot up in my bones. Kas manos kaulos tā uzslēdz. He had to get back up again. Tam bija atkal jāceļas augšā. And he had to go preach again. Un viņam bija jāiet un jāsludina. Go teach again. Jāiet un jāmāc. Go coach again. Jāiet un jākoču. Go and encourage somebody again. Jāiet un jāiedrošina. What about you? Kā ar jums? Are you ready for God to use you one more time? Vai jūs esat gatavi, lai Dievs jūs vēlreiz izmantotu? Are you feeling unappreciated? Vai jūs jūtaties nenovērtēti? Are you feeling tired? Vai jūs jūtaties noguruši? Are you feeling like, just give up? Vai jūs jūtaties tā, kā varētu vienkārši padoties? Well, you're in the right place. Jūs esat īstajā vietā. Because God, jo Dievs, can use you again. Jūs atkal var izmantot. He says, my strength. Viņš saka, mans spēks is made perfect ir padarīts perfekts in your weakness. Tavā vājumā. Maybe now. Varbūt tagad. Just now. Tieši tagad. You're in the right place. Jūs esat īstajā vietā. For God. Lai Dievs. To use you one more time. Jūs atkal varētu izmantot. Amen. Amen. So, I want to share with you the story of the Henderson Highway Church. Es vēlos jums līdzdalīt Henderson lielceļa draudzes stāstu. I was invited to be the pastor of the Henderson Highway Church in Winnipeg back in 1999. 1999. Gadā mani aicināja kļūt par viņu mācītāju. It was a church of some 400 members. Tā bija draudze, kurā bija aptuveni 400 locekļu. But for many years it had not grown. Bet daudzus gadus tā nebija augusi. And so I got on my knees as a new pastor. Tā nu kā jauns mācītājs es nometos uz ceļiem. And say, God, what do you want? Un teicu, Dievam, Dievs, ko tu gribi? What is the vision, your vision for this church? Kāds ir tavs redzējums šai draudzei? And God said, this church needs to plant more churches. Šai draudzei ir jāveido jaunas draudzes. But I was
too nervous to tell anybody that God had put that on my heart. Bet es biju pārāk uztraucies, lai kādam teiktu, ka Dievs to ir ielicis manā sirdī. For a whole year, I did not say anything to anyone. Veselu gadu es nevienam neko neteicu. But the Lord was speaking to me, you need to plant churches. Bet Dievs uz mani runāja, tev jāveido jaunas draudzes. And so I shared the vision with my church board. Tā nu es līdzdalīju šo redzējumu ar savu draudzes padomi. Began to set a climate for the church to say yes, we would like to do this. Sāku draudzē veidot tādu atmosfēru, lai viņi varētu teikt, jā, mēs vēlētos to darīt. And what happened is the story I share with you now. Un tas, kas notika, ir tas, ko es jums tagad vēlos pastāstīt. Ellen White said place after place is to be visited. Ellen White ir teikusi, vieta pēc vietas ir jāapmeklē. Church after church is to be raised up. Un jāizveido draudze pēc draudzes. So we knew it was not just one church to be planted. Un mēs zinājām, ka tā nav tikai viena draudze, kas ir jāizveido. We had to plant many. Mums ir bija jāizveido vairākas. The Henderson Highway Church, we launched 4 new congregations in 4 years. Un 4 gadu laikā Henderson Lielceļa draudzē mēs izveidojām 4 jaunas draudzes. And I want to tell you what happened. Un es vēlos jums pastāstīt, kas notika. This is the Korean church, the first church that we started. Šī ir koreiešu draudze, pirmā draudze, ko mēs iesākām. This was a little part of our congregation at Henderson Highway. Tā bija neliela daļa no mūsu draudzes tajā Henderson draudzē. And in just a few years it grew from about 20 people till nearly 100 attending. Un tikai dažu gadu laikā tā izauga no 20 apmeklētājiem līdz pat 100. There were more people who were not Seventh-day Adventists than people who were Seventh-day Adventists in the audience on Sabbath morning. Sabata rītā bija vairāk cilvēku, kuri nebija septītās dienas adventisti, nekā tie, kas bija adventisti. And when we organized this church in 2003, there were 33 members. Un kad mēs izveidojām šo draudzi 2003. Gadā, tur bija 33 draudzes locekļi. In the next 4 years they baptized 23 more. Un nākamajos 4 gados viņi kristīja vēl 23. And by 2008 they had paid for their church. It was debt free. Un 2008. Gadā viņi bija samaksājuši par savu draudzi un tā vispār vairs nebija parādu. Because new churches grow more quickly than older churches. Jo jaunas draudzes aug ātrāk nekā vecākas draudzes. The second church we started was a Spanish church. Otrā draudze, ko mēs aizsākām, bija spāņu draudze. Nueva Esperanza means new hope. Nueva Esperanza nozīmē jauna cerība. This congregation was launched in 2004 with 38 members. Un šo draudzi dibināja 2004. Gadā ar 38 draudzes locekļiem. And in the next 4 years, they baptized 31 more people. Un nākamajos 4 gados viņi kristīja vēl 31 cilvēku. Nearly doubled in 4 years. Un 4 gadu laikā viņi gandrīz dubultoja locekļu skaitu. And 2 of the individuals they baptized are now a pastoral couple in our conference. Un divi no cilvēkiem, kurus viņi toreiz kristīja, tagad ir mācītāji. One of our finest pastors because of that church plant. Viens no mūsu labākajiem mācītājiem tieši šīs draudzes dibināšanas dēļ. 2 years later we started an English church. Pēc 2 gadiem mēs uzsākām angļu draudzi. And this wasn't even a church I planned to start. Un šī nebija pat draudze, ko es biju plānojis izveidot. But we had created an environment where church members knew it was normal to start new churches. Bet mēs bijām izveidojuši vidi, kurā draudzes locekļi zināja, ka tas ir normāli dibināt jaunas draudzes. And one of my members who had a small group said we want to start a new church. Un viens no maniem draudzes locekļiem, kuram bija mazā grupa, viņš teica, mēs gribam sākt jaunu draudzi. And so we prayed and I encouraged him to go ahead. Tā mēs lūdzām, mēs viņu iedrošināju to darīt. They started in 2006. Viņi sāka 2006. Gadā. Within 4 years they had purchased their own church building. 4 gadu laikā viņi bija iegādājušies paši savu draudzes sēku. And they renovated the church. Un viņi izremontēja draudzi. Made an old building look beautiful. Padarīja vecu ēku par skaistu. But this congregation started with 22 members and grew to 57 members in 4 years. Šī draudze sāka ar 22 draudzes locekļiem un 4 gadu laikā tā pieauga par 57 draudzes locekļiem. Because new church plants grow more quickly. Jo jaunas draudzes aug daudz ātrāk. The fourth congregation we started was called the Lighthouse Church. Ceturtā draudze, ko mēs uzsākām, saucās Bākas draudze.
I have to tell you about this church. Un man ir jums jāpastāst par šo draudzi. I was pastoring a congregation where the young people were leaving the church. Es biju mācītājs draudzē, kur jaunieši vienkārši pameta draudzi. Does that happen here? Vai šeit tas arī notiek? Sometimes. Dažreiz. But my pastor's heart said this is not okay. Bet mana mācītājs ir teica, tas nav labi. We must do something to reach the young adults. Mums kaut kas ir jādara, lai aizsniegtu jauniešus. And so we started this church. Tādēļ mēs uzsākām šo draudzi. 15 young adults. 15 jaunieši. And within 5 years, we had 64 members and over 85 people attending. Mums bija 64 draudzes locekļi un vairāk kā over 85 attending. Un vairāk kā 85 apmeklēja šo draudzi. The young adults were involved in ministry, reaching out to other people. Jaunieši bija iesaistījušies kalpošanā, aizsniedzot citus cilvēkus. In the first 6 years, we baptized 60 people in that church. Un šajā draudzē pirmos 6 gadus mēs kristījām 60 cilvēkus. So I need to tell you what happened as a result. Un man jums jāpastāsta, kas notika tā rezultātā. Before we started planting churches, we were baptizing 18 people per year. Pirms mēs sākām dibināt jaunas draudzes, mēs gadu laikā nokristījām 18 cilvēkus. That was the average for the 10 years before we started planting churches. Tas bija vidējais skaitlis 10 gadus pirms mēs sākām dibināt jaunas draudzes. When we started planting churches for the next 6 years, we averaged 34 baptisms a year. Kad mēs sākām dibināt draudzes nākamajos 6 gados, mūsu vidējais skaitlis bija 34 kristības. We doubled our baptisms. Mēs dubultojām kristību skaitli. And the only thing we did differently is start new churches. Vienīgā lieta, ko mēs darījām citādāk, bija uzsākām jaunas draudzes. How would you like to double the number of people you baptize every year? Kā jūs, vai jūs gribētu dubultot to cilvēku skaitu, ko jūs kristat katru gadu? We only changed one thing. Mēs tikai izmainījām vienu lietu. We started new churches. Mēs sākām jaunas draudzes. God will bless you. Dievs jūs svētīs. When you start new churches. Kad jūs veidosiet jaunas draudzes. But look at this. Bet palūkojieties uz to. The combined membership increase. Kopējais draudzes locekļu pieaugums. From 529 to 720 in 6 years. No 529 uz 726 gadu laikā. That's the mother church plus the 4 daughters. Tā ir tāda mātes draudze un tās 4 viņas meitas. Which is a net membership increase of 6% per year. Kas nozīmē, ka gada laikā tā ir 6% liel, tas ir 6% liels pieaugums. Including the big mother church. Ieskaitot arī to lielo draudzi. In North America, our net increase is only 2.5% per year. Ziemeļamerikā pieaugums ir tikai 2.5% gadā. In fact, they did a study several years ago to see how many churches at this time had a membership increase of 6% per year. Viņi veica pētījumu, lai redzētu, cik daudzām draudzēm šo 6 gadu laikā ir bijis 6% liels pieaugums. They wanted to know how many churches actually had an increase in attendance by 6% per year. Viņi gribēja zināt, cik daudzām draudzēm patiesībā ir bijis pieaugums apmeklējumā par 6% gadā. And how many churches had a baptism increase of 6% per year? Un cik daudzām draudzēm bija kristību pieaugums 6% gadā? So three things: membership increase, baptism increase, and attendance increase. Draudzes locekļu pieaugums, kristību pieaugums un apmeklējumu pieaugums. In all of North America. Visā Ziemeļamerikā. At this time. Šajā laikā. Only 5 churches had done that. Tikai 5 draudzēm bija tāds skaitlis. Do you know that we did that just by planting new churches? Vai jūs zināt, ka mēs to izdarījām tikai dibinot jaunas draudzes? Look at this. Palūkojieties uz šo. The Henderson Highway Church gave away 95 members to start those 4 congregations. Henderson lielceļa draudze, tā kā deva jaunajām draudzēm 95 savus draudzes locekļus. And by the time we finished, they had more members than when they started. Un līdz brīdim, kad mēs pabeidzām, viņiem bija vairāk draudzes locekļi nekā tad, kad mēs sākām. Because when you as a mother church give away people to start new churches, it invigorates the mother church. Jo tad, kad jūs kā mātes draudze atdodiet savus draudzes locekļus, lai viņi sāktu jaunu draudzi, tad jūsu draudze tā atdzīvinās.
If the church is healthy, God will always replace the people that you give away. Ja draudze ir veselīga, Dievs vienmēr aizstās tos cilvēkus, kurus jūs esat atdevuši citai kalpošanai. Sometimes I hear pastors say, I can't give any members away. Dažreiz es dzirdu mācītāju saka, es nevaru atdot nevienu draudzes locekli. We don't have enough already. Mums jau tā ir pārāk maz. God will always replace those people. Dievs vienmēr aizstās tos cilvēkus. If the church is healthy. Ja draudze ir veselīga. It's an act of faith. Un ja tā ir aktīva ticība. After I left this congregation, I wonder would they continue to start new churches? Kad es aizgāju no šīs draudzes, es domāju par to, vai viņi turpinās uzsākt jaunas draudzes. And they did. Un viņi to darīja. 2 years ago they started another church. Pirms diviem gadiem viņi uzsāka vēl vienu draudzi. This congregation they started with 40 people in attendance. Viņi sāka šo draudzi ar 40 apmeklētājiem. I was just there a year ago and we had an evangelistic series. Pirms gada es tur biju, mums bija evangelizācijas semināri. We had a number of beautiful baptisms. Mums bija noteikti skaists, skaistu kristību. That congregation has grown from 40 people in attendance to over 90 people in attendance in 2 years. Un divu gadu laikā šī draudze ir pieaugusi no 40 apmeklētājiem līdz vairāk kā 90. Because new church plants grow faster. Jo jaunas draudzes aug ātrāk. I have a question for you. Man jums ir kāds jautājums. Could God be calling you to start a new church in your community? Vai Dievs varētu aicināt jūs, lai jūs sāktu jaunu draudzi savā sabiedrībā? May God bless you. Lai Dievs jūs svētī. Šabat šalom. Priecīgu sabatu. My name is Karolina and I am 19 years old and I came here from Lithuania. Mans vārds ir Karolina, man ir 19 gadu un es esmu no Lietuvas. I have been asked to share my story. Un man lūdza pastāstīt savu stāstu. And in my testimony, I will give you 7 tips how to reach younger generations through church planting. Un savā prezentācijā es jums došu 7 padomus, kā aizsniegt jauniešus draudžu dibināšanā. I was born in traditional Catholic family. Es esmu dzimusi tradicionālā katoļu ģimenē. And at age 11, I became an atheist. Un 11 gadu vecumā es kļuvu ateiste. But then, at 16, I have decided to follow Jesus and to be baptized. Bet 16 gadu vecumā es nolēmu sekot Jēzumu un kļūt tik kristīta. And when I was 13, I started volunteering in various events, such as street music days, concerts, exhibitions, etc. Kad man bija 13 gadi, es sāku piedalīties dažādās aktivitātēs, ielu koncertos, muzikālās lietās un vēl citur. And 2 years later, I have decided to volunteer in an organization. Un pēc 2 gadiem es izlēmu, ka es pieteikšos kā brīvprātīgā kādā organizācijā. I want to ask you a question. If you are 15 years old, es vēlos jums uzdot jautājumu, ja jums ir 15 gadi, and you want to get information now about volunteering opportunities. Un ja jūs tagad gribat zināt kaut ko par to, kur pieteikties kā brīvprātīgajam, where would you start? Ar ko jūs sāktu? Next sentence of my story begins with the word on the internet. Tātad internetā. So, tip number 1, be online. Tātad pirmais padoms, esiet onlainā. Let you find you in 1 minute. Lai jūs varat atrast vienas minūtes laikā. Or better, you find them. Vai arī labāk jūs atrodat viņus vienas minūtes laikā. I don't have a secret key how to be reachable. Man nav slepena atslēga par to, kā mūs aizsniegt. Because you need to research your local market and do the best. Jo arī jums ir jāizpēt savus vietējais tirgus, lai darītu labāko. On the internet, I have found some social organizations. Internetā es atradu dažas sociālās organizācijas. Such as Animal Shelter, Order of Malta, and some similar. Dzīvnieku patvērsmes un vēl citas. I wrote them emails that I would like to volunteer in your organization. Es uzrakstīju viņiem e-pastu, ka es gribētu būt brīvprātīgā viņu organizācijā. But no organization kept a strong contact with me except one. Bet neviena organizācija ar mani neusturēja tādu noteiktu kontaktu, tikai viena. So tip number 2. Padoms numur 2. Keep a contact. Uzturiet kontaktu. Pay attention to every young person. Pievērsiet uzmanību katram jaunietim. Because he is, jo viņš, or could be, ir vai varētu būt, of great value to your church. Liela vērtība jūsu draudzei.
Attention you take for a youngster is very important for him or her. Jaunietim, meitenei vai puisim ir ļoti svarīga uzmanība. I was just chatting with organizations by emails. Es runājos ar organizācijām tikai e-pastā. But I was not sure. Bet es nebiju pārliecināta. Do they really want me? Vai viņas patiešām man grib? Or are they busy with their own issues? Vai viņi vienkārši ir aizņemti ar savām pašu lietām? The best organization was named Kartu Saldu. In English, it means together sweet. Labākā organizācija priekš manis bija Kartu Saldu, kas angliski nozīmē together sweet. Latviski nozīmē kopā jauki. And the director of this center was a pastor's wife. Un šī centra direktors bija mācītāja sieva. And I know most of you know Mindaugas and Kristina. Un es zinu, ka lielākā daļa no jums pazīst Mindaugas un Kristinu. They are from Vilnius, from my hometown. Viņi ir no Vilnius, no manas dzimtās pilsētas. I did not know who founded this family center. Es nezināju, kurš ir dibinājis šo ģimenes centru. But I didn't care. Bet man bija vienalga. I just wanted to volunteer. Es gribēju būt brīvprātīgā. 15 years old Atreus just wanted to spend her time meaningfully. 15 gadu vecumā es vienkārši gribēju pavadīt savu laiku jēdzīgi. And to use all the energy she had. Un izmantot visu enerģiju, kas man bija. So, I came there and started to volunteer. Tad es aizgāju turien un sāku būt par brīvprātīgo. I made friends soon. Man bija ātri draugi. All right. I'm easygoing person. I make friends fast. Labi, man ātri iznāk kontakts ar jauniem draugiem. However, your task should be to make relationships. Tomēr, neskatoties uz to, jūsu uzdevumam vajadzētu būt izveidot attiecības. I bet you have heard it in every evangelism seminar. Es pieļauju, ka jūs to katrā evangelizācijas seminārā esat dzirdējuši. But please, don't underestimate this point. Bet lūdzu, nenovērtējiet šo punktu pārāk zemu. It's very important indeed. Tas ir ļoti svarīgi patiešām. I made mini research. Es veicu tādu mini pētījumu. I have asked 15, 18 years old teenagers. Es pajautāju pusaudžiem no 15 līdz 18 gadu vecuma. The three most important things in their life. Trīs svarīgākās lietas viņu dzīvē. And what do you think? What did they answer? Un kā jūs domājat, ko viņi atbildēja? What's in the first place? Kas bija pirmajā vietā? The first is family. Pirmā ir ģimene. Second, friends. Otrā ir draugi. And third, life goals connected with studies perfection. Un trešā bija dzīves mērķi, universitāte, profesija. So, if you're not family, tātad, ja jūs neesat ģimene, not university, ja jūs neesat universitāte, you can be friends. Jūs varat būt draugi. Yes. Jesus was not a body for everyone. Jēzus nebija visiem tāds draugs. And you don't need to be a body for everyone as well. Un jums arī nav visiem jābūt draugiem. But you can be a friend for one person. Bet jūs varat būt draugs vienam cilvēkam. You can just be attentive for one lonely youngster. Jūs varat dāvāt savu uzmanību vienam vientuļam jaunietim. If you feel they can be themselves in your organization, in your community, they will stay. Ja jūs jūtat, ka viņi nodod sevi tai organizācijai brīvprātīgajā darbā, viņi tur arī paliks. That was exactly what happened to me. Un tas ir tieši tas, kas notika arī ar mani. I needed to express myself. Man vajadzēja sevi izteikt. To get attention. Dabūt uzmanību. And to be accepted. Un būt pieņemtam. I got everything in one family center. Un es to visu dabūju vienā ģimenes centrā. And of course it was not easy for others. Un, protams, citiem tas nebija viegli. And we will talk later what was the cost of making relationships. Un mēs vēlāk parunāsim arī par to, kāda bija maksa vai tas, kas bija jāziedo, lai izveidot attiecības. Tip number four. Tad ceturtais padoms. Offer a safety place. Piedāvājiet drošu vietu. I was invited to Friday spiritual growing evening. Mani uzaicināja uz piekdienas vakaru izaugsmes sanāksmi. In the same place. Tajā pašā vietā. That was an important thing. They had activities in the same place. Tā bija ļoti svarīga lieta, ka viņiem aktivitātes notika vienā un tajā pašā vietā. Because that place was already known for me. Jo tā vieta man jau bija zināma. And people who attended was known for me too. Un cilvēki, kuri to apmeklēja, arī man bija jau zināmi. So there was no problem for me to come. Tādēļ man tā nebija problēma nākt. As I remember, they did not tell the name of the meeting. Kā es atceros, viņi nepateica sanāksmes nosaukumu. But the thing they mentioned,
Bet viena lieta, ko viņi pieminēja, that the guitar is gonna play. Bija, ka tur būs ģitāra. So I did not consider very long and came. Tādēļ es daudz nedomāju, vienkārši aizgāju. Tip number 5. Piektais padoms. Play music. Spēlējiet mūziku. Music is very important for youngsters. Mūzika jauniešiem ir ļoti svarīga. The first time I came to that meeting, pirmo reizi, kad es aizgāju to sanāksmi, I loudly sang worship songs with together. Es ļoti skaļi kopā ar visiem dziedāju slavēšanas dziesmas. God for me was a nonsense. Dievs man bija muļķības. But still I was singing. Bet joprojām es dziedāju visiem līdzi. One guitar was enough to bring me in worshiping. Viena ģitāra bija pietiekama, lai es varētu slavēt. Okay. A couple of weeks later, pēc pāris nedēļām, pastor asked me, kāds mācītājs man jautāja. He said that we need to renew our worship songbooks. Mācītājs teica, mums ir jāatjauno savas slavēšanas dziesmu grāmatas. He didn't ask me, he just said for all people. Viņš nejautāja tieši man, viņš vienkārši visiem to teica. And he asked for a volunteer. Un viņš lūdza pēc brīvprātīgā. And guess who first raised the hand? Uzminiet, kurš pirmais pacēla roku. Yes, of course it was me. Protams, tā bija es. He trusted me by giving a big amount of money for making new worship songbooks. Viņš uzticējās man, dāvājot diezgan lielu naudas summu, lai izveidot jaunu dziesmu grāmatu. Mindaugas made me feel responsible for money and task. Mindaugas man deva tādu atbildības sajūtu par naudu un uzdevumu. And I can say it was first step in my spiritual growing. Un es varu teikt, ka tas bija pirmais solis manā garīgajā izaugsmē. I had all the lyrics in my computer. Man bija visi dziesmu vārdi manā datorā. And I was singing worship songs at my home silently, so my family would not hear because I was still an atheist. Un es dziedāju slavas dziesmas klusiņām, kamēr es viņu sagatavoju tai dziesmu grāmatai, tāpēc lai man ģimene nedzirdētu, jo es joprojām biju ateisti. Tip number 6. Sestais padoms. Be patient. Esiet pacietīgi. I am still amazed of my community's patience. Es joprojām esmu pārsteigta par to, cik mana sabiedrība ir pacietīga. I am not so patient for beginners. Es neesmu pacietīga iesācējiem. People need time. Cilvēkiem vajadzīgs laiks. Young people need more time. Jauniešiem vajadzīgs vēl vairāk laiks. I still have a picture of those Friday's meetings. Man joprojām ir bilde no tiem piektdienas vakariem. All people are sitting around. Visi cilvēki sēž apkārt. Mindaugas is talking. Mindaugas runā. And suddenly Karolina shouts. And suddenly what? I shout. Un pēkšņi es iekliedzos. It's a bullshit. Nonsense. Muļķības. And then pastor explains me. Un tad mācītājs paskaidro. And he does it calmly. Mierīgi. They gave me a lot of arguments every time I disagreed with them. Viņi man deva daudz pierādījumus katru reizi, kad es viņiem nepiekritu. And step by step I became sure about the Bible, Lord Jesus. Un soli pa solim es kļuvu pārliecināta par Bībeli, par Jēzu. And I have decided to follow him for all my life and for all eternity. Un es izlēmu sekot viņam visu savu dzīvi un visu mūžību. The last tip. Pēdējais padoms. Pray. Lūdziet. Maybe you are wondering how these pictures are connected with prayer. Varbūt jūs domājat, kā šīs bildes ir saistītas ar lūkšanu. I will tell you. Es jums pastāstīšu. Every Tuesday, katru otrdienu, my community comes for supper dinner, supper prayer. Mana tā kā grupa, mēs draugi, mēs sanākam kopā uz vakariņām, lūkšanu vakariņām. We eat dinner. Mēs ēdam vakariņas. We talk about our ministry. Mēs runājam par savu kalpošanu. And pray. Un mēs lūdzam. We write down names of the people. Mēs uzrakstam to cilvēku vārdus. Who visited our church once at least. Kuri vismaz vienu reizi ir apmeklējuši mūsu draudzi. We tell those names for God. Mēs pastāstam šos vārdus Dievam. And we believe they will choose Jesus. Un mēs ticam, ka viņš viņus vedīs pie Jēzus. So, I would like to remind you all the tips. Tādēļ es vēlos jums atgādināt tagad visus padomus. Be social active. Esiet sociāli aktīvi. Keep a strong contact, pay attention. Izveidojiet stingru kontaktu, pievērsiet uzmanību. Make friends. Veidojiet draugus.
offer a safe place. Piedāvājiet drošu vietu. Be patient. Esiet pacietīgi. And pray. Un lūdziet. So, it was my 7 tips for 7-day Adventists. Tad 7 padomi 7. Dienas adventistiem. Paldies. My name is Wayne Krause and I'm visiting from Australia. Mans vārds ir Wayne Krause un es esmu no Austrālijas. Took me 35 hours to get here. Bija nepieciešams 35 stundas, lai es šeit nonāktu. And I think I should be asleep at the moment. Un šobrīd man vajadzētu gulēt. I have two roles. I am the church pastor of the church we planted. Man ir divas lomas. Es esmu draudzes mācītājs tajā draudzē, ko mēs dibinājām. And I'm the director for our division for church planting. Un es esmu mūsu divīzijas draudzes dibināšanas direktors. I wanted for a few moments to tell you about the church that we planted. Un es vēlējos uz dažiem mirkļiem pastāstīt jums par draudzi, ko mēs izveidojām. This is our church. We started with 3 people. Šī ir mūsu draudze, kas sākās ar 3 cilvēkiem. And I have been its pastor for 18 years. Un es esmu bijis tās mācītājs jau 18 gadus. And we have planted 7 churches out of this church. Un pēc šīs draudzes mēs esam izveidojuši 7 draudzes. Right from the start, we wanted our church to be a safe place. Un jau no paša sākuma mēs vēlējāmies, lai mūsu draudze ir droša vieta. For people who were not used to church to want to come to church. Cilvēkiem, kuri nav pieraduši nākt uz draudzi, lai viņi gribētu nākt uz draudzi. And so we made sure that everything we did would be understandable for unchurched people. Mēs pārliecinājāmies, ka viss, ko mēs darīsim, lai tas būtu saprotams tiem, kas nāk uz mūsu draudzi. My sermon tomorrow is entitled We Exist for Those Who Aren't Here Yet. Un mana svētruna rītdienai ir ar nosaukumu Mēs eksistējam to dēļ, kur šeit vēl nav. So I'm not going to go into too much detail about how we did that. Tādēļ es nerunāšu detaļās par to, kā mēs to izdarījām. But I do want to tell a few stories. Bet es vēlos jums pastāstīt dažus stāstus. The lady in the middle in black. Sieviete viducī melnajā. Was into spiritualism. Bija saistīta ar spiritismu. She used to be into astral travel. Viņa bija tā kā astrālajos ceļojumos. These beings would take her through the air. Un tās būtnes viņu vestu tā kā gaisā. And we started having Bible studies with her. Un mēs viņai pasniedzām Bībeles stundas. And one Sabbath morning. Un vienu sabata rītu. These beings appeared to her and said, "Let's go for a ride." Šīs būtnes viņai parādījās un teica, "Dodamies ceļojumā." And she said, "Yes, let's go for a ride, but first tell me, which side are you on in the great controversy?" Un viņa teica, "Labi, dosimies ceļojumā, bet vispirms pasakiet man, kurā pusē lielajā cīņā jūs esat?" And immediately they turned into demonic form. Un viņa nekavējoties pārvērtās tādā demoniskā formā. And it wasn't long after that that we baptized her. Un neilgi pēc tā mēs viņu kristījām. They never appeared again. Un nekad viņa vairs neparādījās. Her son that's standing next to her. Viņas dēls, kas viņai stāv blakus. Was never really interested in church. Nekad nebija ieinteresēts draudzē. And he got involved in cage fighting. Un viņš iesaistījās būru cīņās. And then he got arrested for a one punch kill on the road. So he punched somebody, a one punch, and killed him. And went to jail. Un viņu arestēja par to, ka viņš bija iesaisties kādā cīņā, iesita vienu reizi un no šī sitiena tas cilvēks nomira un tādēļ viņu arestēja. He was in jail for a year. Viņš gadu bija cietumā. But then was allowed out on bail as he went through his court case. Bet viņu tā kā izlaida, kamēr viņš gāja cauri tiesas sēdēm. And in the cell he was transferred to just before he left jail. Un pirms viņš pameta cietumu savā kamerā. He found a piece of paper on the floor. Viņš uz grīdas atrada papīrīti. It was paper that had been ripped out of a book to make cigarette paper. Tas bija papīrs, kas bija izplēsts no grāmatas, lai uztaisītu cigareti. And he picked it up and it said, "Remember the seventh day to keep it holy." Un viņš pacēla to papīrītu, un tur bija rakstīts, "Atceries sabata dienu, kad tu turi to svētu." Something like that.
And he walked out of jail with a piece of paper and said, "Mom, I have to go to church." Un viņš izgāja no cietuma ārā ar šo papīru lapiņu un teica, "Mamma, man jāiet uz draudzi." And she knew just the church to take him to. It was our church. Un viņa zināja, uz kuru draudzi viņa aizvest, tā bija mūsu draudze. A question I have for you is, who is welcome at your church? Man jums ir jautājums, kuru jūs aicināt, ja kuru jūs sagaidat savā draudzē? We want people to want to come to church. Mēs gribam, lai cilvēki gribētu nākt uz draudzi. And even if they smoke, if they drink, no matter what they are, that they feel safe at church. Pat ja viņi smēķē vai viņi dzer, vienalga kāda viņi ir, lai viņi justos droši draudzē. So this smoker's Sabbath school class. Smēķētāju sabatskolas nodarbība. Started because they would come to Sabbath school and then the craving would hit. Sākās tādēļ, ka viņi nāca uz sabatskolu un tad viņiem parādījās tā vēlme. And so they would go outside for a cigarette. Un viņi ietu ārā uzpīpēt. But they would have their Bibles with them. And so they actually started a Sabbath school class. Bet viņiem būtu līdzi Bībeles, un tā nu viņi tur visi sāka sabbath skolu. You know the question I always get asked? The question is... Jautājums, ko man vienmēr uzdod. Have they stopped smoking yet? Vai viņi ir beiguši smēķēt? And you know my answer? Un vai jūs zināt, kāda ir mana atbilde? Some have, some haven't. Daži ir beiguši, daži nē. We're just glad they're at church. Mēs vienkārši esam priecīgi, ka viņi ir draudzē. And we know God will work on them in His time. Un mēs zinām, ka Dievs ar viņiem strādās savā laikā. Because we want to reach unchurched people, I feel I as the pastor must model it. Tādēļ, ka mēs vēlamies aizsniegt cilvēkus, kas vēl nav iesaistīti draudzē, man liekas, ka man kā mācītājiem tas būtu tā kā jāveido. So my office is in a local coffee shop. Tātad mans birojs ir vietējā kafēnīcā, kafijas veikaliņā. That's where I do my Bible studies. Tur es pētu Bībeli. This is where I have church meetings. Tur man ir draudzes sanāksmes. And I have a budget from my church, so I can make sure I buy something when I go there. Tā, un man ir arī budžets no manas draudzes, lai es varu pārliecināties, ka tad, kad es tur dodos, es varu arī kaut ko nopirkt. The people who own this coffee shop take appointments for me. Un cilvēki, kuriem pieder šis kafijas veikaliņš, viņi tā kā pieņem tikšanās priekš manis. They are not Christians. Viņi nav kristieši. And they are quite anti the church and God. Un viņi ir diezgan pret draudzi un Dievu. Two of their children had been killed and they blame God for that. Divi no viņu bērniem ir nogalināti un viņi vaino Dievu tajā. 3 weeks ago, the lady who owned the shop came to me. Un pirms 3 nedēļām sieviete, kurai pieder šis kafijas veikaliņš, pie manis atnāca. And asked if we did counseling at our church. Un jautāja, vai mēs dodam arī tā kā padomdošanu, vai mums ir mūsu draudzē. It so happens that our church we have a ministry where we pay for 80% of a cost for people to go to see a counselor. Un tā nu ir sanācis, ka mūsu draudzē mums ir kalpošana, kurā mēs apmaksājam 80% šai padomdošanai, jeb palīdzībai cilvēkiem, kas nāk to apmeklēt. And so we were able to offer that to her for her grandchild who needed counseling. Un mēs varējām viņai to piedāvāt viņas mazbērnam, kuram bija nepieciešama šī palīdzība. 2 days later, the mother of the child who needed counseling. Pēc 2 dienām šī bērna māte, kurai arī bija vajadzīga šī palīdzība, came to me and asked if I did christenings. Christenings? Baby dedication. Viņa atnāca pie manis un jautāja, vai mēs piekopjam arī bērnu iesvētīšanu. Christening is a Catholic thing. Tā iesvētīšana ir katoļiem tradīcija tāda. And I said we did dedications and she said that's what she wanted. Tās bērnu kristības, tās ir katoļiem un mums adventistiem ir tā iesvētīšana, nevis kristības, kā viņiem pierasts. I said I was willing to go to her home and have a dedication service for her baby. Un es teicu, ka es varu doties pie viņas mājās un tur uz vietas mums var būt iesvētīšanas svētruna, iesvētīšanas brīdis viņas maziem bērniņam. But when I get back from here, I'll be having the dedication in our church. Bet tā nu ir sanāks, ka tad, kad es atgriezīšos no Latvijas uz turieni, mums būs šis iesvētīšanas dievkalpojums mūsu draudzē. And over half baby dedications we do are with non-Christian people who want it in our church. Un vismaz puse no bērnu iesvētībām, kuras mēs veicam, ir cilvēkiem, kuri nav no mūsu draudzes, kuri neapmeklē draudzi. And it has become a very big ministry in our church. Mūsu draudzē tā ir kļuvusi par ļoti lielu kalpošanu.
This picture here is of a young man getting baptized. His name is Logan. Šajā attēlā jūs redzat jaunu puisi, kurš tiek kristīts. Viņa vārds ir Logans. And he is a person that did not know who his father was. Viņš ir cilvēks, kurš nezināja, kas ir viņa tēvs. And the person on the far left fosters teenage boys and started fostering this young man. Un cilvēks kreisajā pusē ir tā kā audžu ģimenē, un viņš arī pieņēma šo puisi. May I challenge you to think about fostering or adopting children, because we have found that a huge and beneficial ministry for the church. Es vēlos jūs izaicināt pieņemt bērnus audžu ģimenēs vai adoptēt viņus, jo tā ir milzīga kalpošana mūsu draudzē. We have baptized a number of foster teenage boys because of that ministry. Šīs kalpošanas dēļ mēs esam nokristījuši vairākus pusaudžu puišus. Okay. These two children here have an interesting background. Šiem diviem bērniem ir interesants stāsts. Elizabeth has 11 children. Elizabetei ir 11 bērni. She had one child in high school. Viens bērns viņai bija vidusskolā. She got married and had 3 more children. Viņa apprecējās, viņai bija vēl 3 bērni. Then she found her husband in bed with a prostitute. Tad viņa atrada savu vīru gultā ar prostitūtu. She divorced him and married somebody else. Viņa izšķīrās no viņa, apprecēja kādu citu. And had 3 more children with him. Viņai bija vēl 3 bērni ar to vīru. And all this time she wasn't at church. Un visu šo laiku viņa nebija draudzē. I did the wedding for her new husband because I knew her. Es biju mācītājs viņas kāzās, tāpēc ka es viņu pazinu. And then we baptized her. Un tad mēs viņu arī kristījām. Her father had an affair with a lady and had a child. Viņas tēvam bija laulības pārkāpšana ar kādu sievieti un viņiem bija kopīgs bērns. Then Elizabeth's father deserted this girl he got pregnant to. Tad Elizabeth's tēvs pameta to meiteni, kur viņš padarīja stāvoklī. And the lady got pregnant again with somebody else. Un tad tā sieviete atkal palika stāvoklī no kāda cita. And then she got murdered. Un tad viņu nogalināja. Leaving 2 children. Un palika 2 bērni. These are them. Šīs divas meitenes. They were born chemically dependent. They were born drug addicts. Kuras piedzima kā atkarīgas no narkotikām. But Elizabeth knew that church was the safest place for her kids. Bet Elizabeth zināja, ka draudze ir visdrošākā vieta viņas bērniem. And my question to you is your church? Un mans jautājums jums. A safe place. Ir vai jūsu draudze ir droša vieta? Who are hurting? Tiem, kuriem sāp. A lady, a prostitute once went to a counselor for help. Kad prostitūte devās pie mums draudzē. And the counselor suggested that maybe she should go to church. Un šis padomdevējs ieteica, varbūt viņai vajadzētu doties uz draudzi. She said, I already feel bad. Viņa teica, es jau jūtos slikti. Why would I want to go to church and feel worse? Kādēļ man vajadzētu iet uz draudzi un justies vēl sliktāk? Because she knew how so many churches treated people. Jo viņa zināja, cik daudzās draudzēs kāda ir attieksme pret cilvēkiem. And I firmly believe that if our churches are not healthy. Un es patiešām ticu, ka ja mūsu draudzes nav veselīgas. Why would God want to send some of his children to those churches? Kādēļ gan Dievs vēlētos savus bērnus sūtīt uz šīm draudzēm? If our churches are unhealthy, to bring someone in is spiritual abuse. Ja mūsu draudzes nav veselīgas, tad kādu ievest šādā draudzē ir garīgā vardarbība. And my dream for my church and my dream for your church. Mans sapnis savai draudzei un mans sapnis jūsu draudzei. Is that your church is a safe place for people to hear a dangerous message. Ir lai jūsu draudze ir droša vieta, kur cilvēki var dzirdēt bīstamu vēsti. That your church may be a church, a safe church. Lai jūsu draudze varētu būt vieta, kura ir drošība. That people with problems know that this is the church they should go to. Lai cilvēki, kuriem ir problēmas, viņi zina, ka šī ir tā draudze, uz kuru var iet. I look forward to talking to you tomorrow about
we exist for those who are not here yet. Es priecājos jau tagad ar jums par rītdienas sanāksmi, kur es ar jums runāšu par to, ka mēs eksistējam to dēļ, kuri šeit vēl nav. Thank you. Paldies. Well, this is the final presentation for this evening. Šī ir pēdējā prezentācija šim vakaram. Thank you, Madeira, for translating. Paldies, Madeira, par tulkošanu. She's a professional, right? Viņa ir profesionāls, vai ne? Yeah. Very good. Madeira actually was able to spend a month in our home in Michigan. Madeira bija iespēja pavadīt mēnesi ar mums Amerikā, Michiganā. My wife met her last time we were here. Mana sieva satika viņu pagājušā gadā, kad mēs bijām šeit. We need to have her come visit our home. Viņa man teica, viņai jābrauc pie mums ciemos. So be nice to my wife. Tādēļ esiet jauki pret manu sievu. You never know what might happen. Jūs nekad nevarat zināt, kas notiks. I want to thank Michael for the worship thought that he shared. Es vēlos pateikt paldies Michaelam par svētbrīdi, par domām, ko viņš līdzdalīja. To Jeff for sharing and also to Wayne. Un Jeffam un Wayneam par to, ka viņi līdzdalīja par savām draudzēm. But especially to Carolina. Bet īpaši Karolīnai. She did a great job, didn't she? Viņi ļoti labi padarīja šo darbu, vai ne? I asked her to do that 1 year ago. Pirms gada es viņai paprasīju, lai viņa to izdarītu. She was the first presenter we had scheduled for this event. Pirmais runātājs, ko mēs jau sarunājām šai konferencē. Well done. Malacis. I want to share with you, first of all, I should mention those of you that are from Latvia in particular. Vispirms es gribu pieminēt tiem no jums, kas esat no Latvijas, jo īpaši. That my wife and I will always now have a special connection with Latvia. Ka man un manai sievai tagad vienmēr būs īpaša saikne ar Latviju. We are adopting two boys Mēs that adaptējam are from an orphanage here. Divus puisīšus no Latvijas bāriņu nama. It's actually a 3 hours drive away. 3 stundu attālumā no Rīgas. And we were able to sign a paper and pick them up to be here with us this week. Un mēs varējām parakstīt dokumentu, lai viņus pieņemtu pie mums šajā nedēļā. But next year we will have to come and live in Riga for 26 days. Nākamgad mums būs jābrauc uz Rīgu uz 26 dienām. And then we'll be able to fly home with the boys. Un tad mēs varēsim braukt mājās ar mūsu puikām. We are very excited about this. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgi par to. And our other children already love them. Un mūsu otri bērni jau ļoti mīl šos puikas. They spent 4 weeks with us at Christmas and 8 weeks with us this summer. Viņi pavadīja 4 nedēļas ar mums kopā Ziemassvētkos un 8 nedēļas vasarā. I like to, when I introduce my wife, I like to share something special about her with people. Es pastāstīšu par savu sievu un vēlos arī ko ļoti īpašu līdzdalīt par viņu. This is my father and mother-in-law. Sievas tēvs un māte. My wife's brother from Brazil in the middle there. Manas sievas brālis no Brazīlijas vidū. And then two of our boys. Un divi mūsu dēli. And you will meet our Latvian boys tomorrow. Un rīt jūs arī satiksiet mūsu Latvijas dēlus. But my wife has three brothers. Manai sievai ir trīs brāļi. She's from Brazil. Viņa ir no Brazīlijas. So one is a pastor in Brazil. Viens ir mācītājs Brazīlijā. One is a pastor in the United States. Viens ir mācītājs Amerikā. And the one in the picture is in and out of jail. Un tas, kas ir bildē, ir iekšā un ārā no cietuma. But he's a security guard. Bet viņš ir apsargs cietumā. Last year, 2,446 new Adventist churches started. Pagājušā gadā sākās 2,446 jaunas adventistu draudzes. Somebody say amen to that. Vai kāds var teikt amen par to? That is exciting, isn't it? Tas taču ir tik jauki, vai ne? Sometimes when we only have our own experience, dažreiz, kad mums ir tikai sava pieredze, we don't realize that we are part of a bigger work that God is doing around the world. Mēs neapzināmies, ka mēs esam lielāka daļa no tā darba, ko Dievs dara visā pasaulē. This means that one new Adventist church started every 3.5 hours somewhere around the world. Tas nozīmē, ka kaut kur pasaulē katrs 3.5 stundas tiek dibināta jauna adventistu draudze. This is the fastest rate in Adventist history. Šī ir visātrākais rādītājs adventistu vēsturē. After all, we want to be a movement, right? Jo mēs taču gribam būt kustība, vai ne? 3,197 new members join the Seventh-day Adventist Church every day.
Katru dienu 3197 draudzes locekļi pievienojas adventistu draudzei. That is 133 new Adventists every hour. Tas nozīmē, ka katru stundu 133 jauni adventisti. But we need more churches than were planted in order to accommodate all these new people that join the church. Bet mums ir vajadzīgas vairāk draudzes, nekā mēs esam izveidojuši, lai varētu tā kā izmitināt šos jaunos cilvēkus. I want to share with you a few stories around the world as I've been involved with church planting. Es vēlos jums pastāstīt dažus stāstus no visas pasaules, jo esmu bijis iesaistīts draudžu dibināšanā. Three and a half years ago now. Pirms 3,5 gadiem. I was invited to St. Louis to give a seminar much like this. Mani uzaicināja St. Louisā veikt līdzīgu semināru kā šeit. Except that I was the only presenter. Atskaitot to, ka es biju vienīgais runātājs tur. So I had 15 hours of training on church planting. Man bija 15 stundas par apmācībām par draudžu dibināšanu. Kind of like the schedule that Pastor Bertold gave me when I first came to Lithuania. Tad līdzīgs grafiks kā tad, kad Bertolds man iedeva, kad es biju pie viņiem Lietuvā. Lots and lots of presentations in a short time. Daudz prezentācijas īsā laika posmā. But there were over 150 people that came to the seminar. Bet uz to semināru atnāca vairāk kā 150 cilvēki. The city of St. Louis does not have very many Adventist churches. St. Louisā nav daudz adventistu draudzes. In fact, it has the least number compared to the population of anywhere in the United States. Salīdzinot ar iedzīvotāju skaitu, tai patiesībā ir vismazākais draudžu skaits, ja salīdzinot ar jebkuru citu vietu Amerikā. So I was excited that 150 people wanted to learn about church planting and actually paid to come and stay in a hotel. Tādēļ es biju ļoti priecīgs par to, ka vairāk kā 150 cilvēku patiesībā gribēja uzzināt par draudžu dibināšanu, maksāja par viesnīcu un atbrauca. So I met with the pastors on Friday night to pray before we started. Piektdienas vakarā es satikos ar mācītājiem, lai lūgtu pirms mēs sākām. And I said, pastors, un es teicu, mācītāji, how many new churches would you like to see started as a result of this conference here today? Cik daudz jaunas draudzes jūs gribētu, lai sākas pēc šīs konferences rezultātā? And they said it would be exciting if we could have one new church. Un viņi teica, tas būtu tik aizraujoši, ja mums būtu viena jauna draudze. I was underwhelmed. Es biju ne ļoti iepriecināts. Couldn't we come up with a bigger number than that? Vai gan mēs nevarētu lielāku skaitu izdomāt? Said, how many pastors are there here in this city? Es teicu, cik daudz mācītāju jums ir šajā pilsētā? They said, there's about 10 pastors. Mums ir aptuveni 10 mācītāji. I said, what if there was one church plant for every pastor in the city? Ja nu būtu katram draudzes mācītājam viena jauna draudze pilsētā. Oh, they said that would be unbelievable. How could that happen? Viņi teica, tas būtu neticami, kā tas varētu notikt. But we prayed that God would give us that many church plants. Bet mēs lūdzām, lai Dievs mums dotu tik daudz jaunas draudzes. And when we passed out decision cards at the end. Un kad mēs beigās izdalījām lēmumu kartiņas. 16 lay people. 16 draudzes locekļi. Indicated that they would be willing to lead a church plant. Norādīja, ka viņi būtu gatavi vadīt draudzes, jaunas draudzes dibināšanu. A couple of years later, 7 of those church plants have started. Pēc pāris gadiem sākās 7 jaunas draudzes. One of them is a church plant that's focused on teenagers. Viena no tām ir draudze, kas koncentrējas uz pusaudžiem. A family that has teenage children said, go and bring your friends from high school and bring them to our home. Ģimene, kurai ir pusaudžu bērni, viņi teica, ejiet un vediet savus draugus no vidusskolas arī mājās uz mūsu, pie mums. And they said something very important. Viņi teica kaut ko ļoti svarīgu. We will give them food to eat. Mēs viņiem dosim ēdienu, lai viņi var paēst. Teenagers and food? Pusaudži un ēdiens? Instant success, right? Nekavējoši panākumi. University students and food? Universitātes studenti un ēdiens? Success. Panākumi. I want to share with you a little bit about the church planting I was involved in North Dallas. Es vēlos jums mazliet līdzdalīt par draudzes dibināšanu, kurā es biju iesaistīts Ziemeļdalasā. This is not the church, this is someone's home. Šī nav draudze, tā ir kāda cilvēka māja. And you see many of these types of homes in North Dallas. Un Ziemeļdalasā jūs redzēsiet daudz šāda veida mājas. It's a very affluent community. Very affluent, very rich community. Ļoti bagāta sabiedrība. These are the church plants that have been established in this area of North Dallas. Šīs ir jaunās draudzes, kas ir dibinātas Ziemeļdalas reģionā. The yellow dot is the original church.
Dzeltenais punkts ir lielā draudze, jeb oriģinālā draudze. The red dots are all church plants. Un sarkanie punkti ir visi tie draudzes, visas jaunās draudzes. In 1998 there was one church. 1998. Gadā bija viena draudze. By 2010 there were 11 churches. Un līdz 2010. Gadam tur jau bija 11 draudzes. The mother church with their church plant, with the church plants. Mātes draudze ar šiem jaunajām draudzēm. Between 2002 and 2010, there were 1,257 baptisms. No 2002. Līdz 2010. Gadam nokristīja 1,257 cilvēkus. This is working with an affluent area. Un tas ir strādājot tādā bagātīgā rajonā. What kind of growth rate was that? Kāda tā, kas tas bija par izaugsmes skaitli? Do you know the fastest growing division in the world field for the Seventh-day Adventist Church? Vai jūs zināt, kas ir visātrāk augošā divīzija adventistu draudzē? It is the South American division. Tā ir Dienvidamerikas divīzija. Their growth rate based on baptisms. Viņu pieaugums balstoties uz kristībām. Is about 10% every year. Ir aptuveni 10% katru gadu. I want to share this with you. Un es vēlos jums līdzdalīt šo. In North Dallas, our growth rate over 9 years in baptisms was 10.76%. 9 gadu laikā Ziemeļdalasā mūsu izaugsmes tas skaitlis bija 10.76%. Last year in the South American division, pagājušā gadā Dienvidu Amerikas divīzijā, their growth rate was 10.32%. Viņu šis pieauguma skaitlis bija 10.32%. So in a wealthy area in North America. Ļoti bagātīgā rajonā Ziemeļamerikā. Where it should be difficult to work. Kur vajadzētu būt grūti strādāt. We had a faster growth rate than the South American division. Mums bija ātrāks jeb lielāks tas pieauguma skaitlis nekā Dienvidamerikas divīzijā. How did this happen? Kā tas notika? Two things. Divas lietas. Church planting. Draudžu dibināšana. And evangelism. Un evangelizācija. I believe when we combine church planting with soul winning. Es ticu, tad, kad mēs apvienojam draudžu dibināšanu un dvēseļu mantošanu. That God blesses the results in powerful ways. Dievs svētī šos rezultātus varenā veidā. This is Jeff Potts. Tas ir Jeffs Potts. Do you know who that is now? Vai jūs tagad zināt, kurš tas ir? Their conference there in Manitoba, Saskatchewan. I think it's spelled correctly on the screen. Viņu konferenci Manitoba, Saskatchewan, cerams, ka pareizi uz ekrāna uzrakstīta. Over a period of a few years. Vairāku gadu laikā. Had a 40% increase in the number of churches in their conference. Viņiem bija 40% liels pieaugums daudzas draudžu skaitā šajā konferencē. 500 remote villages in this conference. 500 attālu ciemati šajā konferencē. And in fact, God is using church planting as a way to reach some of these villages. Un Dievs izmanto jaunās dibinātās draudzes, lai aizsniegtu šos ciematus. Has anybody here heard of Ty Gibson? Vai kāds šeit ir dzirdējis par Ty Gibson? How have you heard of Ty Gibson? Has he been here? Kā jūs esat dzirdējuši par Ty Gibson? Vai viņš šeit ir bijis? Publications? Materials? YouTube. Publikācijas materiāli. Okay, all right, very good. YouTube. In Brazil they don't know Ty Gibson. I was so surprised. Brazīlijā viņi nezin par Ty Gibson. Es biju tik ļoti pārsteigts. Ty Gibson is planting a church. Tys Gibsons dibina draudzi. I'm his coach from time to time. He calls me to ask for advice. Es esmu viņa tā kā palīgs jeb apmācītājs. Viņš man zvana pēc padomu laiku pa laikam. Because I'm coaching, I ask him questions. Bet tādēļ, ka es esmu viņam tas tā kā padomdevējs, es viņam uzdodu jautājumus. But he's reaching out to university students. Viņš mēģina aizsniegt universitātes studentus. And has a very strong church plant that has been started. Un viņam ir ļoti stabila jauna draudze, ko viņš ir uzstācis. The Epic Church is located in Chicago. Čikāgā ir tāda draudze, kuras nosaukums ir Episkā draudze. Chicago is the third largest city in the United States. Chicago ir trešā lielākā pilsēta Amerikā. And this church has become kind of unique in terms of some of the ministry that it does. Un šī draudze ir kļuvusi unikāla, runājot par to, kādu veidu kalpošanu viņi veic. In fact, you may recognize a few of the people in the picture there. Iespējams, jūs atpazīstat dažus cilvēkus šajā bildē. You see Talis, and I'm there. Tālis, un es esmu tur, Daumans, Jurgita, Bertolds.
They were offering free hugs. Viņi piedāvāja apskāvienus par brīvu. But everybody wanted to hug Domants and Jurgita. Bet visi gribēja apskaut Domantu un Jurgitu. Poor Bertold and me and Talis. Nabaga Bertolds un es un Talis. One lady got so excited to hug Domants. Vienai sievietei viņa bija tik ļoti priecīga, viņa varēja apskaut Domantu. That her boyfriend became very upset. Ka viņas draugs kļuva ļoti bēdīgs. But Domants is married, of course. Domants, protams, ir precējies. He was always very appropriate. Viņš vienmēr bija ļoti pieklājīgs. But this church gives free hugs on the sidewalks in front of their church. Šī draudze dāvā apskāvienus par brīvu uz savas draudzes ielām. And they've actually had people come to church because they give free hugs. Un viņiem patiesībā ir cilvēki, kas nāk uz draudzes tieši šī iemesla dēļ. This particular young lady. Šī jaunā meitene. Her name is Nina. Viņas vārds ir Nina. And I had a picture, I think we have a picture with Domants with Nina there too. Mums ir bilde arī, kur ir Domants kopā ar Ninu. Nina, when she was 16 years old, had a baby. Kad Ninai bija 16 gadi, viņai bija bērniņš. But having the baby, she began to hemorrhage, began to bleed. Bet viņai sākās asiņošana. And she went into a coma. Un viņa nokļuva komā. She was in a coma for 2 weeks. Divas nedēļas viņa bija komā. When Nina woke up, kad viņa pamodās, she was a single mom, viņa bija vientuļā māte, without God in her life. Bez Dieva viņas dzīvē. And her life took her far from God. Un dzīve viņu aizveda tālu prom no Dieva. When her daughter became a teenager, Nina felt that she needed to go to church. Kad viņas meita kļuva par pusaudzi, Nina jūta, ka viņai jāiet uz draudzi. God was making it very clear and pressing her mind, Nina, you need to go to church. Dievs ļoti skaidri viņai teica, Nina, tev jāiet uz draudzi. Nina said, God, I'm not going to go to church. Un viņa teica, nē, Dievs, es neiešu uz draudzi. He impressed her again, Nina, you need to go to church. Viņš atkal viņu uzrunāja un aizskāra, tev jāiet uz draudzi. I won't go to church. Es neiešu uz draudzi. So finally she said, okay, God. Visbeidzot viņa teica, labi, Dievs. I won't go to church, the church needs to come to me. Es neiešu uz draudzi, draudzē jānāk pie manis. Now, how does that work? Kā gan tas varētu notikt? Well, Nina was looking for a job. Nina meklēja darbu. And this church plant happens to meet in a room where there's a bar next to the room. Un tā nu ir sanācis, ka šī jaunā draudze tieks vietā, kur netālu, kur blakus istabā ir arī bārs. The bar is open on Sabbath morning. Un sabata rītā bārs ir vaļā. This happened to be the place that was available to rent. Jo tā bija vieta blakus šim bāram, kur viņi varēja izīrēt. For that church plant. Šai jaunajai draudzei. When Nina asked for a job at this theater that uses this area, tad, kad Nina lūdza pēc darba tam teātrim, kas izmanto šo vietu, they said, we have a job available at the bar. Viņi teica, mums ir darba vieta, ko mēs varam piedāvāt jums bārā. On Saturday mornings. Sestdienu rītos. But you need to know that there's a church that meets right by the bar. Bet tev jāzina, ka tur tieši netālu no bāra tieks arī viena draudze. She said, God, you answer my prayer. Viņa teica, Dievs, tu atbildēji man lūkšanu. Not only did you bring the church to me. Tu ne tikai atvedi draudzi pie manis. But I get paid to go to church. Bet man maksā par to, ka es eju uz draudzi. So when we were there visiting on Sabbath. Tādēļ, kad mēs sabata rītā tur bijām ciemos. Nina is at the end of the bar. Nina ir bāra galā. With her Bible open. Ar atvērtu Bībeli. Participating in the Sabbath school lesson. Un piedalās sabata skolas nodarbībā. You see, the reason we plant churches. Iemesls, kādēļ mēs dibinām draudzes. Is not just to have another church. Nav tikai tādēļ, lai būtu vēl viena draudze. It's because church planting is about reaching lost people for Jesus. Tas ir tādēļ, ka jaunu draudžu dibināšana ir par to, lai mēs aizsniedzam pazudušos Jēzumu. And you recognize a couple people in that picture too, right? Un arī šajā bildē jūs varat atpazīt dažus cilvēkus, vai ne? Yeah, and I think Jurgita Bertold, I think we had invited you to come to our home too, so we never know what may happen, right? Mēs uzaicinājām pie mums ciemos Jurgitu un Bertoldu un Domantu. Domants and Talis, yeah. Un Tāli. Yeah, absolutely. Jā, tieši tā. Potomac Conference. We have Reed here from the Potomac Conference. There he is. Mums šeit ir arī vadītājs no Potomac konferences. And you need to hear what Reed is doing tomorrow. You'll hear more about that. Un Reed, jūs vairāk dzirdēsiet no Reed par to, ko viņš dara. But this is a church planter by the name of Paul Graham. Šī ir jauna draudze. In just a few years, the attendance of his church has gone all the way up to 585 people.
Un tikai dažu gadu laikā viņu draudzes apmeklējums ir pieaudzis no uz 585 cilvēkiem. And his conference has set a goal of 100 new churches by 2020. Un līdz 2020. Gadam viņa konference ir uzlikusi mērķi izveidot 100 jaunas draudzes. And here's Reed, Ricciardi. Šeit ir Reed. Reed is planting house churches and you'll hear more about that. Un viņš šeit dibina mājas draudzes un rīt jūs par to dzirdēsiet vairāk. Where Sabbath worship actually takes place in a home setting. Tur, kur rīta dievkalpojums patiesībā notiek mājas vidē. Here's some pictures from Reed's church plants. Šeit ir dažas bildes no Rīda jaunajām draudzēm. We have refugees that come into the United States. Mums ir bēgļi, kas nāk uz dodas uz Amerikas. And right now Europe is in the midst of a refugee crisis, isn't it? Un šobrīd arī Eiropa ir bēgļu krīzes vidū, vai ne? But many of these refugees are very open to the gospel. Bet daudz no šiem bēgļiem ir atvērti evaņģēlijam. This is a man by the name of Jimmy Shui. Šis ir vīrs vārdā Jimmy's Shui. He has been able to identify the Burmese refugees that have come into the United States. Viņš ir sācis strādāt ar Mjanmas bēgļiem, kas ir atbraukuši uz Amerikas Savienotajām valstīm. 40 new refugee groups have been organized into church plants. Jaunās draudzēs tiek tikuši izveidoti, ja 40 jaunas grupas ir izveidojušas jaunas draudzes. With over 2000 people attending these groups. Kuras apmeklē vairāk kā 2000 cilvēki. You can see my wife and I and our children are visiting in the home of one of these refugees. Jūs redzat, ka mana sieva un es un mūsu bērni mēs apmeklējam vienu no šo bēgļu ģimenēm. Many of them have almost nothing when they arrive. Daudziem no viņiem gandrīz nav nekas, kad viņi ierodas. What an opportunity to minister for Jesus. Kas gan tā ir par iespēju kalpot Jēzum un viņa bērniem. This is another refugee group that is becoming a church in the city of Indianapolis. Šī ir vēl viena bēgļu grupa, kas kļūst par draudzi Indianapolis pilsētā. One of our most gifted church planters in the North American division is Anthony Wagner Smith. Viens no mūsu visapdāvinātākajiem draudžu dibinātājiem Ziemeļamerikas konferencē ir Antonijs Wagner Smith. He is planting churches in Tampa Bay, Florida. Viņš arī Floridā ir izveidojis jaunas draudzes. A city of 4 million people. Pilsētā, kurā ir 4 miljoni cilvēku. His first church plant was among people who were in deep poverty. Viņa pirmā jaunā draudze bija cilvēku sabiedrībā, kur bija dziļā nabadzībā. His second church plant now is among highly affluent people. Un viņa tagad otrā jaunā draudze ir ļoti bagātā rajonā. Because he believes the gospel is for everybody. Jo viņš tic, ka evaņģēlijs ir visiem. This is Michael Simpson. Šis ir Michaels Simpsons. Do you recognize Michael? Vai jūs viņu atpazīstat? He is the king of the north and this is the king of the south. Viņš ir ziemeļu ķēniņš un viņš ir dienvidu ķēniņš. These are the two church planting directors from England. Šie ir divi draudžu dibināšanas vadītāji Anglijā. And I think Eris has just retired, hasn't he? Un, yes. Šis vīrs ir tikko aizgājis pensijā. Simon Martin is now the new church planting director for South England. Un dienvidu Anglijā tagad Simons Martins ir jaunais draudžu dibināšanas vadītājs. One of the challenges in England. Viens no izaicinājumiem Anglijā. Is that the majority of the church is an immigrant church. Ir tas, ka lielākā daļa draudzes ir imigrantu draudzes. In the Adventist church. Adventistu draudzes. Almost hardly any Caucasian British are Seventh-day Adventist. Tur gandrīz vispār nav neviena baltā adventistu draudze. And yet Michael shares with me that the majority of the church plants that you have. Un Michaels man ir līdzdalījis, ka lielākā daļa no jaunajām draudzēm, kas viņiem this ir, is, you said 29 church plants. Tās 29 tikko dibinātas jaunas draudzes. The majority of them are reaching Caucasian British. Lielākā daļa no šīm draudzēm viņi mēģina aizsniegt oriģinālos This is a new day again for England. And it's exciting to see. Jauns laikmets Anglijai, ko ir aizraujoši skatīties. I want to show you a picture of one of the church plants in South England. Es vēlos jums parādīt bildi no vienas no jaunās draudzes. What is the majority culture for this church plant? Dienvidu Anglijā, un jūs šeit redzat, kas ir lielākā kultūra. Isn't it? This is a new day. Ir jauna diena. And it's happening through church planting. Un tas notiek caur jaunu draudžu dibināšanu. This is one of my favorite ladies. Šī ir viena no manām mīļākajām sievietēm. Her name is Phyllis Pearson. Viņas vārds ir Phyllis. Do you know Phyllis?
No, Pils okay. Pilsona. Vai tu viņu pazīsti, ne? She's famous in South England. Viņa dienvidu Anglijā ir slavena. Phyllis was the first woman elder in England. Phyllis viņa bija pirmā sieviete kā draudzes vecākā Anglijā. I asked her how that went for her many years ago. Viņai jautāju, kā tas viņai notika pirms daudziem gadiem. She said there were a lot of men that didn't like her very much. Viņa teica, bija ļoti daudz vīriešu, kuriem es nepatiku. Her daughter was the first woman pastor in England. Viņas meita bija pirmā sieviete mācītāja Anglijā. This dear lady is a lay person. Un šī dāma kā draudzes ierindas locekle. Has planted three churches. Viņa ir dibinājusi trīs draudzes. She was in Houston visiting her son, who's a pastor in Houston, a friend of mine. Viņa bija Houstonā, apmeklēja savu dēlu, kurš tur ir mācītājs, arī viņš ir arī mans draugs. And she attended a seminar that I was giving on how to plant a church. Un viņa apmeklēja semināru, kuru es vadīju par to, kā dibināt draudzi. And I thought she was just coming to support her son's friend. Un es domāju, ka viņa ir atnākusi atbalstīt savu dēlu draugus. But at 76 years of age, bet 76 gadu vecumā, she went back to England and planted a fourth church. Viņa aizbrauca atpakaļ uz Angliju un dibināja ceturto draudzi. She planted it in a home that she was renting out. Viņa to dibināja mājā, kuru viņa īrēja. She said, instead of renting this church out, I will use it to plant a church. Viņa teica, tā vietā, lai es viņu izīrētu to savu māju, es tur dibināšu draudzi. And she reached out to the Muslim community surrounding that church, that home. Viņa aizsniedza musulmaņu sabiedrību. They will hold health fairs right on the front of the house. Tieši pie mājas viņiem tur bija veselības tirdziņi. And have up to 80 Muslims that will come for their health testing. Un pie viņiem nāca vairāk kā 80 musulmaņi. And when I was there, a Muslim, previous Muslim young lady was there as part of the worship experience. Un tad, kad es tur bija jauna sieviete, kas kādreiz bija musulmaņa, viņa piedalījās dievkalpojumā. This is Emilio Abdala. Šis ir Emilio Abdala. He is from São Paulo, Brazil. Viņš ir no São Paulo, Brazīlijas. And he is their church planting director. Un viņš ir draudžu dibināšanas vadītājs. In Brazil, there was a group of individuals, affluent individuals that lived in São Paulo that were not being reached. Brazīlijā bija tāda grupa ar bagātiem cilvēkiem, bagātā rajonā, kuri netika vēl aizsniegti. A church was planted that has become a model for the world field for the Seventh-day Adventist Church. Tur tika dibināta draudze, un tagad viņi ir kā modelis visā pasaulē par adventistu draudzi. But I can tell you something exciting that happened just a few weeks ago. Bet es jums varu pastāstīt kaut ko ļoti aizraujošu, kas notika tikai pirms dažām nedēļām. Brazil was asked me to come and give some church planting presentations. Brazīlijā mani aicināja pie viņiem doties un sniegt uzrunas par draudžu dibināšanu. And one conference president. Un viens konferences prezidents. Said that they plan to plant 30 new churches next year. Teica, ka viņi plāno dibināt 30 jaunas draudzes nākamajā gadā. And he has done this type of thing previously in other conferences where he's been. Un viņš to ir darījis jau iepriekš citā konferencē, kur viņš ir strādājis. He makes church planting the focus of the conference. Viņš jaunu draudžu dibināšanu padara par galveno lietu, jeb koncentrējas uz to konferencē. So he had me come and share with his pastors. He had me come and share with his pastors. Tad viņš vēlējās, lai es atbraucu un līdzdalu arī viņa mācītājiem. And they filled out decision cards about church planting. Un viņi aizpildīja arī lēmumu kartiņas par draudžu dibināšanu. Before we left the building, he had already counted the responses. Un pirms mēs izgājām no ēkas ārā, viņš jau bija saskaitījis atbildes. He said, next year we're going to be planting 60 churches. Viņš teica, nākamgad mēs dibināsim 60 draudzes. And he called the conference president to the next place where I was going. Un viņš piezvanīja konferences prezidentam tajā vietā, uz kuru es nākamajā reizē devos. He said, next year we're planting 60 churches. How many are you going to plant? Viņš teica, nākamgad mēs dibināsim 60 draudzes. Cik daudz jūs dibināsiet? This picture you can see a few people you might recognize. Adam is right there in the middle. Adam is here with us as our team. Šajā bildē jūs redzat arī dažus cilvēkus, kurus jūs varētu atpazīt. Adams ir šeit tieši vidū. And then I'm next to him there, and then you see Wayne Krause as well. Es esmu tur viņam blakus, un tad jūs redzat arī Wayne Krause jau. This was the division church planting event in Australia. Tas bija Austrālijā divīzijas draudžu dibināšanas pasākums. And this happened, was it February this last year? Un tas notika January, yeah, towards the end of January, yes. Pagājušā gada janvārī. Well, on this church planting trip, my friend, Pastor Justin Lawman. Šajā draudžu dibināšanas ceļojumā mans draugs mācītājs Justins. Suggested that we visit a church plant in the outback.
Ieteica mums apmeklēt jaunu draudzi dibinātu attālās Austrālijas rajonā. It's a desert. Tūksnesī. For hundreds of miles, hundreds of kilometers. Simtiem kilometru attālumā. He said the way we need to get there is flying. Viņš teica, ka tas, kā jūs tur varat nokļūt, ir lidošana. In a single engine airplane. Vienvietīgā, tā kā, lidmašīnā. I had avoided my whole life ever going in a single engine airplane. Es visu mūžu biju izvairījies no tā, lai lidotu ar to mazo lidmašīnu. Because if the one engine goes out, there's no more options. Tādēļ, ka viņai ir tā kā viens motors, un ja viņš saplīst, tad vairs nav citu iespēju. But we arrived safely, and you can see Adam here in the picture as well. Bet mēs droši nonācām galā, jūs arī šeit redzat Ādamu bildē. This is the church planting couple. Šis ir pāris, kas dibināja draudzi. They were so excited to have somebody visit them in this isolated community. Viņi bija tik ļoti priecīgi, ka kāds viņus apmeklēja šajā izolētajā sabiedrībā. They are reaching aboriginals through church planting. Viņi caur draudžu dibināšanu aizsniedz oriģinālos iedzīvotājus. Does anybody know David Asherick? Vai kāds no jums zina David Asheriku? David Asherick is involved in church planting. Did you know that? Asheriks ir iesaistīts jaundraudžu dibināšanā, vai jūs to zinājāt? The church he pastors in Australia is planting a church. Draudze, kurā viņš ir mācītājs Austrālijā, dibina jaunu draudzi. This young man, Dan, is the church planter, Dan Christie. Šis jaunais vīrs, Dans Christie, viņš ir And he and his wife are going to be coming to my home in October. Viņš un viņa sieva dosies pie manis uz manu māju oktobrī. And three others from Australia will be joining them. Un trīs citi no Austrālijas viņiem vēl pievienosies. But they are reaching young men through church planting. Viņi aizsniedz jaunus vīriešus caur draudžu dibināšanu. This young man on the left. Šis jaunais cilvēks pa kreisi. Is a surfer. Ir sērfotājs. Is involved with drugs. Viņš ir iesaistīts ar narkotikām. And now he's a Bible worker for the church plant. Un tagad viņš ir Bībeles strādnieks šai jaunajā draudzē. His story is repeated many times. Viņa stāsts atkārtojas daudzas reizes. This is Johnny Wong from Melbourne, Australia, and we're wrapping up. Šis ir Johnny's no Melbournes, Austrālijas. Johnny Wong is a lay person. Johnny's Wong ir draudzes ierīnes loceklis. He's never received salary as a pastor. Viņš nekad nav saņēmis algu kā mācītājs. He was working for a company called Oracle. Viņš strādāja kādā uzņēmumā, kurš sauc Oracles. He was a high level executive. Viņš bija augsta līmeņa izpilddirektors. Making tons of money. Kurš nopelnīja daudz naudu. But he wanted to plant churches. Bet viņš vēlējās dibināt draudzes. So he talked with his local conference. Tad tā viņš parunāja savu vietējo konferenci. And began planting churches in Melbourne, Australia. Un sāka dibināt draudzes Melbournā, Austrālijā. On Friday nights. Piektdienas vakaros. There are 14 groups of university students that meet in homes. Bija 14 grupas universitāšu studentu, kas satikās mājās. They have a meal together. Viņiem bija ēdienreize kopā. And then they study the Bible together. Un tad viņi kopā pētīja Bībeli. These groups come together on Sabbath morning for four church plants. Šīs grupas sabata rītā sanāk kopā četrās jaunās draudzēs. That meet on university campuses. Kuras satiekas universitāšu tajās ēkās. But Johnny had a vision to see church planting happen in Hong Kong. Bet Johnnyam bija vīzija, redzējums, ka arī so Hong Kongā tiks dibināts jauns draudzes. He left behind his nice home there in Melbourne. Tā nu viņš pameta savu jauko māju Melbournā. And moved to a small apartment in Hong Kong. Un devās dzīvot Hong Kongā mazā dzīvoklī. Because he wanted to plant a church to reach people for Jesus. Jo viņš vēlējās izveidot draudzi, lai aizsniegtu cilvēkus Jēzumu. Johnny sent me this email recently. Johnny's man nesen atsūtīja e-pastu. With this photo attached. Ar šo bildi. Showing me the new church plant that has just gotten started in Hong Kong. Parādot jauno tikko dibināto draudzi, kas ir sākusies Hong Kongā. I believe that God is calling lay people to plant churches. Es ticu, ka Dievs aicina ierindas draudzes locekļus dibināt draudzes. You see, church planting is not just for the paid professionals. Draudžu dibināšana nav tikai apmaksātiem profesionāļiem. We cannot afford to hire enough pastors to plant all the churches that need to be planted. Mēs nevaram atļauties nolīgt, ja maksāt pietiekam daudz mācītājiem, lai viņi varētu dibināt draudzes. The Bible teaches that all of us are ministers. Bībele māca, ka mēs visi esam kalpotāji. Some of you happen to get a paycheck as a minister.
Un dažiem no jums vienkārši ir alga par to, ka jūs esat kalpotājs, mācītājs. And some of you are ministers who do not receive a paycheck. Un daži no jums ir kalpotāji, kuri nesaņem algu. But all of us, according to scripture, are ministers. Bet saskaņā ar rakstiem mēs visi esam kalpotāji. Ellen White said, upon all who believe, God has placed a burden of raising up churches. Ellen White teica, par visiem, kuri tic, Dievs ir ielicis viņu sirdī nastu aizsniegt cilvēkus. She didn't say upon all administrators. Viņa neteica par visiem vadītājiem. Or upon all pastors. Vai tikai visiem mācītājiem. She said upon all believers. Viņa teica visiem ticīgajiem. So my question is, are you a believer? Tādēļ mans jautājums ir, vai jūs esat ticīgais? If you're a believer, God wants you to do something about church planting. Ja jūs esat ticīgais, tad Dievs vēlas, lai jūs darat kaut ko ar draudžu dibināšanu. Why? Kādēļ? Because there are lost people like Nina that need to find Jesus. Tādēļ, ka ir tādi pazuduši cilvēki kā Nina, kuriem ir jāatrod Jēzus. And church plants reach new people for Jesus. Un jauna draudžu dibināšana aizsniedz jaunus cilvēkus Jēzum. Friend, could God be calling you to be involved in church planting? Draugs, vai Dievs varētu aicināt tevi, lai tu būtu iesaistīts jaunu draudžu dibināšanā? We want to give the Holy Spirit permission to work on every heart here. Mēs vēlamies dot Svētajam Garam atļauju, lai tas darbojas uz katru no jūsu sirdīm šeit. I won't even ask that the Holy Spirit will keep you awake thinking about this question. Es pat esmu gatavs jautāt, lai Svētais Gars jūs patur nomodā, kad jūs domājat par šo jautājumu. Does God want you to leave the comfortable place that you're at? Vai Dievs vēlas, lai jūs pametat to ērto vietu, kur jūs atrodaties? To be on the front lines lai for Jesus. Lai būtu priekšā, lai skrietu par Jēzu. To be entering new territory. Lai ieietu jaunās vietās. I like the way that Pastor Wayne says it. Man patīk, kā mācītājs Wayne to saka. He says, church planting is the extreme sports of Christianity. Viņš saka, ka jaunu draudžu dibināšana ir ekstrēmais sports kristietībā. It's an adrenaline rush. Tas ir adrenalīns. And it's highly dangerous. Un tas ir bīstami. But it's very rewarding. Bet tas ir ļoti liels atalgojums. Could God be calling you to be part of a church plant? Vai Dievs varētu jūs aicināt, lai jūs esat daļa no jaunas draudzes dibināšanas? Or lay member? Vai ierindas locekļus? Could God be calling you to be a church planter? Vai Dievs jūs varētu aicināt, lai jūs esat draudzes dibinātājs? You see, there's a little bit of a problem that we've encountered in many places in the Adventist church. Ir neliela problēma, ar kuru mēs saskaramies daudzās vietās adventistu draudzē. In Brazil, I didn't need to share this with them. Brazīlijā man nebija tas viņiem jālīdzdala. For them it's normal for a lay person to start a church. Viņiem tas ir normāli, ka ierindas draudzes locekļus uzsāk draudzi. No wonder it's the first country with over 1 million Seventh-day Adventists. Nav pārsteigums, ka tā ir pirmā valsts pasaulē, kurā ir vairāk kā miljons adventistu. Lay people are starting churches. Draudzes locekļi sāk jaunas draudzes. Pastors are starting churches. Mācītāji sāk jaunas draudzes. Lay people and pastors are working together. Ierindas locekļi un mācītāji strādā kopā. But it seems like in some countries around the world. Bet izskatās, ka dažās valstīs pasaulē. That pastors are hired to do the work of ministry. Mācītāji tiek nolīti, lai viņi darītu kalpošanas darbu. And the members come to listen to a sermon. Un draudzes locekļi nāk, lai klausītos svētrunā. And the pastor's not there, the members stay away. Un ja mācītājs tur nav, tad draudzes locekļi pazūd. Because the members have become dependent upon the pastors for their spirituality. Jo draudzes locekļi ir kļuvuši atkarīgi no mācītāja garīguma. Friends, this is not God's plan. Draugi, tāds nav Dieva plāns. This is not what the Bible teaches. Tas nav tas, ko Bībele māca. This is not what Ellen White has instructed us. Tas nav tas, ko Ellen White mums pamāca. All of us are to be members, are to be ministers for Jesus. Mums visiem ir jābūt Jēzus kalpotājiem. The work you do for God is as important as the work your pastor does for God. Tas darbs, ko jūs darat Dieva labā, ir tik pats svarīgs kā jūsu mācītāja darbs, ko viņš dara Dieva labā. Just as your pastor has a special calling from God. Tieši tāpat kā jūsu mācītājiem ir īpašs aicinājums no Dieva. You also have a special calling from God. Arī jums ir aicinājums no Dieva īpašs. All pastors were lay people too, right? Visi mācītāji kādreiz bija draudzes locekļi, ierindas draudzes locekļi, vai ne? God has a special call for you. Dievam jums ir īpašs aicinājums. So tonight I have an assignment. Tādēļ šovakar man jums ir uzdevums. Before you go to sleep. Pirms jūs dodaties gulēt. Pray and ask God what he wants you to do. Lūdziet un jautājiet Dievam, ko viņš vēlas, lai jūs darītu. Where and who needs to be reached with the gospel? Kur un kurš ir jāizsniedz evaņģēlijam? How can God use you? Kā Dievs jūs var izmantot? Let's pray together. Lūksim kopā.
Dear Lord, we've heard stories of changed lives. Kungs, mēs esam dzirdējuši stāstus par mainītām dzīvēm. Changed lives because church planting. Mainītas dzīves jaunu draudžu dibināšanas dēļ. Happened. Jo tas ir noticis. Lord, there are many new churches that are needed here in the Baltic Union. Kungs, Baltijas Unijā ir daudz jaunas draudzes, kas ir nepieciešamas. There are groups of people that are not being reached. Ir cilvēku grupas, kuras vēl nav aizsniegtas. There are cities that have no Adventist presence. Ir pilsētas, kurās vispār nav adventistu. And you have placed enough of a burden on the hearts of those here tonight. Un tu esi ielicis to cilvēku sirdīs nastu, kas ir šovakar šeit. That they have decided to come to a church planting weekend. Ka viņi ir nolēmuši nākt uz draudžu dibināšanas nedēļas nogali. Lord, you know why you brought them here. Kungs, tu zini, kādēļ tu viņus šeit esi atvedis. You know what special plans you have for them. Tu zini, kādi īpaši plāni tev ir priekš viņiem. So Lord, I pray tonight through your Holy Spirit's promptings. Kungs, es lūdzu šovakar caur tavu svēto garu. That you will make your direction for them clear. Lai tas tiem dāvātu tavas norādes skaidri. And you will give the courage to stand up and step forward. Un tu dāvāt viņiem drosmi piecelties un doties uz priekšu. To become part of a church planting movement here in this union. Lai viņi kļūtu par daļu no draudžu dibināšanas kustības šajā unijā. And Lord, may the ripple effect of what happens here. Un Kungs, lai domino efekts no tā, kas notiek šeit. Impact not only this union. Lai tas ietekmētu ne tikai šo uniju. But this whole division. Bet visu divīziju. And even the whole world. Un visu pasauli. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Amen.